Kauns ir lielākais no sāpēm, bet ne visi sāpes jūt. Nedod Dievs man ievainotam kādreiz nejūtīgam kļūt. Emocionāli piesātināti un muzikāli bagāti ar pirmo koncertu Liepājā un noslēgumu Madonā aizritējusi Guntara Račedzējas grāmatas 365 otrās daļas atklāšanas koncertūre. Lai arī grāmatas atvēršana šādā koncertu formātā nav ierasta, tā guvusi neticamus panākumus priecējot Rača talanta cienītājus visā Latvijā, tostarp Madonā. Es šodien baudījusi tik daudz un tik garīgi piepildījusies ar Guntara Rača dziesmām un dzejām un ar visiem, kas šeit bija, tā kā burvīgs un vienreizējs koncerts. Paldies, stiprinājums kādam pusgadam noteikti. Bez balss nodziedājusies līdzi. Ļoti patika. Tā dziesma kā 100 gadu, nu tas tiešām asaras bira. Tiešām tāds aizkustinājums. Super. Vakars bija lielisks un es vispār domāju, ka tas, ko Guntars Račs ir devis Latvijas mūzikai un kultūrai kopumā, tas ir neizmērojami liels iegūms. Un es vispār esmu uzaugusi, man liekas, ar Guntara Rača vārdiem un Tomasa Kleina mūziku, un es nevarēju šeit nebūt. Man ir prieks, ka es varu atļauties atbraukt uz Madonu to izdarīt, un man ir prieks, ka atnāca tik daudz cilvēku, un ka, nu, ka tās dziesmas dzīvo, ka tas kaut kam ir nozīmīgi, ne tikai man. Jo man kā mūziķim svarīgi, lai tie mani darbi dzīvotu, jo es nerakstu sev, es rakstu saviem lasītājiem un klausītājiem. Kā atklāja mākslinieks pērn prezentējot grāmatas pirmo daļu, ar mazākiem koncertiem 3 mēnešu laikā pabūts teju 50 Latvijas vietās un sajūtot cilvēku patiesu interesi, dzimusi doma atdzīvināt Liepājas laika mūziķu apvienību Saldās sejas, kuras iniciators tolaik bijis Tomas Sklēns. Tas bija tas sākums, 85. Gads. Nu jā, nu, Saldās sejas, nu, tādi mēs tur bijām, mēs tur sākam pie Lūsāna spēlēt, un, bet mums gribējās kaut ko savu bišiņu, un tad mēs tur tādi dombiedri sanācām. To, lai gan vairāk spēlēts vien savam priekam bez koncertēšanas un dziesmu izdošanas, šobrīd tas tiek pozicionēts kā atvērts projekts, kur katrā koncertā, mainoties dziesmu repertuāra, mainās arī izpildītāji, veterāniem blakus stājoties arī jaunajiem talantiem. Tā ir... Man ļoti liela pieredze ar tādiem profesionāliem muziķiem spēlēt. Man kā jaunam zēnam tas ir neaptverami abrīnojami, kad man ir tāda iespēja dot. Līdzās jaunajiem un daudzsološajiem dziedātājiem Jānim Narkevičam, arī romantiskā dziedātāja Katrīna Bindere, leģendārais Ivo Fomins, Līvu jaunā elpa Jānis Buķelis un virkne citu mūziķu. Kāda šī koncertūra ir izvērtusies? Kādas ir tās emocijas, tā saikne klausītāji? Oi. Man liekas, ka tas muzikālais spektrs ir tik plašs un pirmajos koncertos mums vēl piedalījās arī vēl Ainars Virga un bija arī citi viesi, bet man liekas, ka visās pilsētās mums riktīgi labi uzņēma un viņi gan īsti, es domāju, ka viņi īsti nezināja, ko viņi gaidīs no mūsu, jo tas vārds jau nevienam nav īsti pazīstams, bet tā, ka viņi sāk klausīties, tā viņi saprot. Cilvēks stāv kājās un aplaudē, tas ir rādītājs. Tāpat kā pieprasītākās gada grāmatas tituls, kas pērn piešķirts Rača dzejoļu grāmatas 365 pirmajai daļai. Tas nav tas, kāpēc es izdevu grāmatu, bet ja tas ir noticis, man tas ir ļoti patīkami. Protams, es varu pateikties katram, paldies, ka es to grāmatu ir iegādājies. Man ir tāda sajūta, ka ir daļiņa no manas kaut kur jūsu mājās, un tas ir tā vispār ir gan biedējoši, gan arī ļoti nu, tāda īpaša sajūta. To noteikti pastiprina arī cilvēku vēlme kopīgam foto vai autogrāfam jaunajā dzejas grāmatā. Es zināju, ko es nāku, tāpēc es esmu šeit. Tagad tikai vēl jākait otrais ieraksts. Grāmatiņas ir visas man Guntara un pārlasu tad, kad ir bēdīgi un tagad arī skumji. Kas ir tas, kas uzrunā viņa dzejā? Es pat nezinu, es citreiz izlasu dzejoli un nodomāju, nekā tur tāda nav, bet tur ir tik daudz. Man ļoti patīk, kad ir bez puķēm un tā tieši un konkrēti. Divi krājumi un dzejolis katrai dienai, taču kā piebilst mākslinieks, ikdienu radīt ko jaunu prasa arī sevis mobilizēšanu. Ja to prātu sāk nodarbināt tiešām praktiski 24 stundas diennaktī, tad nav tik neiespējami, jo es jau tos uzmetumus jau sākot no 6-7 no rīta, uzmet un tad braucot automašīnā, tas bija vienīgais brīdis, kad man nebija blaks neviens, kad es varēju atļauties nu, viņu to dzejo tā kā nolasīt skaļu un ierunāt diktofonā. Bieži vien vakarā es viņu izmet ārā un rakstīju atkal jaunu,
Bet tā ir dzīves pieredze, es domāju, drīzāk tā. Ja man būtu 17 gadi, es to nevarētu izdarīt. Tās apliecina vien Guntara rakstura iezīmes, ko pamanījuši arī skatuves biedri. Viņš ir ļoti radošs, ļoti nopietns, darbīgs. Un viņš visu, ko viņš dara, viņš tam pievēršas nopietni. Un tas ir, manuprāt, tas galvenais. Ko iesākt, to arī novest līdz galam. Šobrīd Rača dzeja tiek ierakstīta arī audio versijā, plānot arī audio grāmatas izdošanu un tulkojums angļu valodā. Kā klāj Guntars Rača, ieceru ir daudz, vien par dažām vēl pāragri runāt. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.